pēdējā laikā atkal satraucos par visādām lietām, nevaru saprast, kur kombuļinis ir, un kad es uzzināju, ka šodien ciemos pie maniem būs Jānis Driežkins, domāju, nu tik es uzzināšu visu par kombuļinis, ko un kā, bet viņš saka, nevēlu, tāpēc runāsim par sportu. Jānis Driežkins šovakar ciemos, Driežkins šovakar ciemos, sportlet, marketinga, komunikāciju nodaļas vadītājs, un nu, sauksim tā vienkārši čalis, kurš sportletā taisa sacensības organizē. Čau, Jāni! Čau! Jautājums viens, sportlets, tas sacensības, cik jūs par taisat? Nu, organizēja tieši, cik daudz, cik dažādas, un kā jūs visu paspējat? Tātad, jā, pa sacensībām, nu, mēs principā lielākoties organizējam sports sacensības, kas saistītas ir ar izturību sporta veidiem. Tas ir ziemā slēpošana, vasarā tagad riteņbraukšana, skriešana, triatlons, ziemā arī ziemas triatlons. Jūziņ. Jā. Kāpēc tā tieši, kad uz izturības sporta veidiem? Es pat nezinu, kā tas ir iegājies. Nē, nu uzņēmumā, kad es atnācu, viņi ar to nodarbojās. Un, mēs esam vienīgi My Championships pārstāvi Latvijā. Tas ir tāda laika mērīšanas sistēma, kur nu, jebkuram dalībniekam var izmērīt nu, distancē pavadīto laiku. Tas ir gan skriešanā. Skriešanā liekās pie kājas, riteņbraukšanā liekās pie rāmja vai pie dakšas priekšā un līdz ar to. Un tad tas bija vienkārši loģisks veids, kad nu, mēs no gan apkalpojam, gan arī organizējam. Principā nu, tas ir tik iegādās priekš nu, savām vajadzībām. Šobrīd jau gandrīz, nu, jā, gandrīz 6-7 gadu laikā, pat ne vairāk, 8 gadu laikā jau ir tas attīsties tā, ka mēs gan apkalpojam, gan arī organizējam pašu savu sacensības. Un tas skaits varbūt pa tām gadā, cik ir sacensības, nu mums pašiem ir vidēji ap 15 sacensībām gadā, kas ir mūsu pašas sportlata balvā. Daudz. Tas ir daudz, jā, tas ir gan slēpošana, gan, kā es minēju, gan slēpošana, skriešana, riteņbraukšana, triatlons, bet plus mēs apkalpojam arī tādas lielas sacensības Latvijā, kā Nike Riga Run. Tieši ar to savu laikmērīšanas iekārši? Jā, tieši laikmērīšanas. Laikmērīšana, arī mēs nodrošinām teiksim, dalībniekiem reģistrāciju un reģistrācijas teiksim, tādu pieteikšanās paketi, teiksim, sauksim to. Un kopumā ap 40 sacensībām gadā ir. Bišķiņ ir ko rauties. Tu saki, 6-7 gadu laikā, kopš tu laikam tur darbojies jau, jā? Nu, 5. Es esmu 5-4 gadu laikā, es 5-4 gadiem pievienojos sportlet, bet nu, sportlets ir no 2006. Gada kā biedrība, nu, kur organizē. Organizē sacensības. Var just, cik ļoti, teiksim, mainās tā cilvēka attieksme sporto vairāk vai nesporto vairāk? Vai teiksim, kas attīstās vairāk, skriešana vai riteņbraukšana? Nu, kā attīstās, kas kļūst populārāks? Nē, nu, to pierāda, kad ir attīstības tendences pierāda tik daudz sacensību šobrīd ir. Un, ja mēs izējām ārā pabraukt ar riteni, paskriet, paslēpot, tad mēs redzam, ka nedēļas nogalēs visi parki, nu, Meža Rīgas, visi arī pilsētās, visi brauc kustās. Tas nozīmē, nu, tā tendence ir nu, pēdējos, teiksim, 3-4 gadu laikā nu, ļoti augusi, respektīvi cilvēki. Tas es teikstu, ir moderni piedalīties, būt aktīvam. Piedalīties. Jā, tas ir pat stilīgi, jā, piedalīties. Ja runājam par tādām disciplīnām, tad, nu, par distancēm, ne, par disciplīnām, tad pēdējos gados ļoti vērojam tendenci pieaugumai skriešanā. Nu, tur arī, teiksim, varam teikt, arī sportlet nopelns ir un vispār arī skrien Latvijas nopelns, kurā es arī darbojos un piedalos līdz ar to. Ir seriāls, kurā cilvēki skrien, nu, šajā gadījumā pusmaratona distance ir arī mazāks distances un ir ieskaita un cilvēki uz to pavēlkās, jā, un tur, ja kādreiz pusotras, 2000 tādas sacensības, tas bija jau kaut kas ļoti daudz, tagad nu, tā ir standart, mēs jau rēķināmies, ka tāds skaits būs un tur ir kur augt. Ja runājam par riteņbraukšanu, tad riteņbraukšanā mums, teiksim, Latvijā ir tāds viens izteikts liels spēlētājs, kur, teiksim, uz masu ņemu un kvantitāti. Un teiksim, tas droši vien ir izskaidrojams to, ka nu, jā, viņš bija viens no pirmiem, kas to sāka un aizrāva, un cilvēki nu, brauc un piedalās, un tas viss ir okei. Un tur tā tendence, nu, tur, teiksim, tā kritiskā masa ir jau nu, noķerta. Tālāk vienkārši ir jāsaprot, nu, teiksim lai kaut ko... Riteņbraukšana salīdzinoša skriešana ir nu, dārgāk sporta veids. Tur vajadzīgs ir ritenis, ekipējums, jātrenējas un tā tālāk.
tur tādā ziņā skriešana ir vairāk tāda demokrātiskāka. Nu, es nezinu, es te nesen biju iegājis bodē arī skriešanai kēdus pastīties, man teica, ņem pa 190 eiro, tās būs labas. Jā, nu visi jautājums ir, kādam mērķim tas tev ir vajadzīgs. Jā. Tieši tā. Jā, tur. Bet nu, jebkurā gadījumā vienāga riteņbraukšana, skriešana, slēpošana, nu, labam inventāram ir, nu, tam ir ļoti liela tieši nozīme. Tieši tā. Čempioni nebūsiet, bet nu, jūs atvieglosiet gan savu pārvietošanos un rezultātu, un arī, nu, teiksim, tas veselību nebojāsiet un vispār. Pašam būs prieks. Sportlet balva. Es bijis jūsu mājaslapā iegājis, iedomājies, jā? Jā, tas ir labi. Kaut kad, jā. Ir tāda sportlet balva, īstenībā baigi incentā padarīšana. Var izstāstīt, kas tas tāds ir? Jā, sportlet balva, tātad tas ir tā sacensība, kuru organizē sportlets. Nu, jau, diezgan loģiski. Jau 9. Gadu. Jā, nu, jā, 8.–9. Sezona tātad. Un tas ir tāds sacensības seriāls, kurā ir apvienoti 4 izturības sporta veidi. Restīvi, tā ir skriešana, tā ir riteņbraukšana, tā ir ziemā slēpošana un triatlons. Triatlons, duatlons, triatlona disciplīna. Un tad visa sezonas garumā visā Latvijā notiek dažādas sacensības. Tur ir speciāls nolikums, kur paredz, cik sacensības ir no katra posma. Šogad, teiksim, tās ir 12, no katras disciplīnas pa 3. Un tad cilvēki, gan komandas un cilvēki individuāli sacenšās. Un tad gada beigās, nu, kurš, teiksim, ir no tiem izturības sporta veidiem, nu, viss spēcīgākais, saliekot visu kopā. Tad tur skaita tā kā punkts? Tur skaita kopā, tur ir reitings, jā, tur, teiksim, no tām 12 sacensībām, lai tu tiktu kopējā izskaitē, tev jādabū vismaz 8. Astoņas ieskaitas. Tad tu vari izdomāt, kur tev varbūt disciplīna neveicās, tad tu vari nu, teiksim, to pakalturēt vai teiksim, nestartēt, bet nu, vismaz 8, nu, tad rēķinam, kā jādara katrs ir īstenībā. Tur nepietiek tikai skriet vai tikai netiek, braukt? Netiek, jā, tu esi ļoti labs skrējais, tad kofērtējumā visticamāk tu tur būsi kaut kur pa vidu labākajā gadījumā vai arī otrādē, ja tu esi lepotais. Jā, tev vajag būt tādam universālam, tādam sportistam, un tad tu esi sportlet balsts cienīgs piedalīties un pamēģināt un iet kofērtējumā. Reka. Labi, skriešana, ritimbraukšana, tas ir viens, slēpošana arī, to it kā jau izsenis cilvēki dara. Ir viens sportovēts, kas man pašam ļoti patīk, kas visai grib pamēģināt, tas ir triatlons. Jūs triatlonu arī organizējat jau pasienojā? Jā, mēs triatlonu arī organizējam ļoti. Viens no triatloniem, ko mēs organizējam, ir sportlet vaidovs triatlons. Uzmetam acu uz sportlet vaidovs triatlonu bišķiņu un pēc tam parunāsim vairāk par to.
Esam apakaļ nastāvēja studijā. Jānis Drieškiņš šodien ciemos pie mums. Runājam par sportu, par sporta organizēšanu, par triatlonu arī. Nu, pat tās nostījāmies Vaidos triatlonu. Man liekas, viņš esot vietas tādiem populārākajiem un bezmazai slavenākajiem triatloniem Latvijā. Nu, vai populārāks vai nepopulārāks, to man grūtā teikt, bet viņš ir viens no visvairāk apmeklētākajiem, nu, teiksim, jo tad, no dalībnieku skaita. Tad, kad es ar kaut ko runāju, es teicu, es gribu pamiņot triatlonu, tad man uzreiz teicu, tad tev vispirms uz Vaidavu jābrauc. Un tad... Jā, Vaidava ir forša vieta, jo pirmkārt, tur ir nu, Vaidavas ezers, tas notiek vasarā, ir silts. Tā nav atklāta, tur ūdens tilpne kā jūra, kas, teiksim, varbūt varētu biedēt pirmais posms, tad triatlonā ir peldēšana. Un līdz ar to tur cilvēki, nu, pulcējās, jā, apkārt 400 līdz 500 dalībnieki uz sporta. Tas priekš Latvijas tāda triatlona sacensībām salīdzinoši jau ļoti daudz. Jo, nu, triatlons ir, kā minēju, sastāv no trim disciplīnām, tātad sākas visa peldēšana. Tad tālāk, kad beidzas peldēšanas posms, ir saucamā maiņa zona, jeb mig zona, kurā notiek disciplīnas nu, pārģērbšanās māja nākamajai disciplīnai un kur un pēc tās. Tad, kad sievietes sartē nav, tur tev veči nestāv tā bēg, tie pie mājaņa zonā skatās, ka sievietes pārģērbjās. Jā, nu viņas jau nepārģērbs tur. Pavisam tur pārvērk lielāko tiesi pārvelk apavus uzvelk, nu pēc peldēšanas uzvelk apavus, jo nākamais ir riteņbraukšanas posms. Un uzliek ķiveri, kas ir obligāti uzreiz aizsprādzēt ķiveri, jo tiesneši to skatās, ja tiklīdz paņemts ritenis un tu sāc skriet bez ķiveres aizsprādzēts, tad ir nu, soda sekundes, kur tev jāizsēž tādā saucamā penalty box, nu, soda vietā. Jā, soda kastē. Soda kastē, jā. Un tad respektīvi ritenis izskrien cauri maiņu zonai, sāc braukt ar riteņu. Arī, nu, skatoties, kā tur tā distance ir. Mazākiem bērniem ir, jauniešiem ir mazāks distance. Nu, loģiski. Atbilstoši. Tad atkal atgriežās tajā maiņa zonā, tad gatavojas trešai disciplīnai, kas ir skriešana. Tad, nu, protams, riteni noliek, ķiveri noliek, tad skatās, nu, ja tas velo kurps, tad visticamāk pārvalk uz skriešanas apaviem. Tādi pieredzējušāki sportisti, un tas pats galvenais, ka tas notiek diezgan zibenīgi un ātri. Teiksim, elite sportisti no peldēšanas uz riteņbraukšanu, viņiem pat apavi ir velo klipši, jau ir pat iekšā, viņiem jau viss sagatavos, viņi tik zibenīgi ātri to visu izdara, jo, nu, principā tā ir ar vieta, kur tu vari vinēt savu oponentu un tur, teiksim, ilgi uzkavēties, nu, tu vari daudz zaudēt īstenībā. Tu vari daudz iegūt, tu vari daudz arī zaudēt. Tie, kas uzmanīgi vēroja pirms tam video par Vaidavas triatlonu, varbūt Jāni pamanīja tur, bet izrādā pats arī mēģinājis triatlonu. Jā, es esmu mēģinājis triatlonu. Nu, ne jau visiem droši vien asociējas, ka triatlons, nu, tas ir tas Ironman vai vēl kaut kas, kur, bet tādas sacensības Latvijā, tādas, nu, kā, ko rīko, teiks, kādas. Kad, nu, ar federācijas sacensības tāds tik liels apjomīgi nav triatlona sacensības Latvijā, jo nu, mums tie gargabalnieki arī ir, mēs uz dažu pirkstiem varam saskaitīt, kur tie, kas trenējās ārzemēs. Bet es pats mēģināju, ja nemaldos, bija jāpeld 350 metri, un tad ritenis bija ap 18 km jābrauc, un skriešana 4 vai 5 km. Vai kā bija? Jo es tagad kā pilnīgs banāns un lāpsta būdams, es arī gribu pamiņāt triatlonu, bet man bail. Ja? Papildēt es varu, pabraukt ritenu ar varu, bet paskriet ar varu būt varu, bet man no bail. Kā, no kā ir bail? Es nezinu, es nemācēšu uzvesties tur, kā tur, ja, kā tur pārģērties. Jā, nu. Zin kā, nu? Nu, priekš pirmā, es teiktu, ka tur nav nekas jābaidās, vienkārši jādara. Jādara un jāpiedalās, jo, nu, ja pirms tam, ievēro tur viss noteikumi nav. Svarīgākais, kā es minēju, riteņbraukšanā aizsprādzēt ir ķiveri, un jo trases viss ir nomarķēts, visur ir tiesneši un vienkārši jābrauc. Un viss pārējo, tu nekas tur tāds pārdabisks nav un izvēlē savu distanci un brauc un startē. Protams, ķermenis, ja to pirms tam nav pamēģinājis kaut vai, nu, teiksim, var treniņus uztaisīt, kaut vai bišķīt papeldēt, pēc tam pārlikt uz riteni. Nu, grūtākais parasti no riteņa uz to skriešanu pāriet. Tā kā es nesaprotu, kā uzreiz negribu klausīt. Nu, jā, uzreiz negribu klausīt. Jā, nu, tas tāds īpatnē, nu, tāds sarežģītāk.
lieta ir. Nu, peldēšana pat par sevi, nu nevajag baidīties no ūdens, ja tu nebaidies no ūdens, tajā viss būs kārtībā. Un... Ir kaut kāda organizējot tādu triatlonu, ir kaut kāda kāzus bijuši, nu, kad tur bezmaz jāvēl kārā vai kāds atnāk, varbūt ar vesti peldēt jau, lai neslikt nost. Jā, var, teiksim, Vaidavā, ja tie, kas nejūtās droši, var droši peldēt ar vesti, jebkurās sacens, tas nav aizliegts. Viss, kas ir atļauts, tas viss, kas nav aizliegts, viss ir atļauts, var peldēt ar vesti, maziem bērniem pat citi izmanto tos rokas, tos tās pūslīšus un Vaidavā vēl starp citu ir novilkts visas trases, visas peldēšanas garumā tādas bojas, ik pēc 10 metriem strīķi, tā kā, ja kāds tur sabīstās, var pieķerties un ir vienmēr glābēji par kaut kādiem negadījumiem, nu es nesaukšu negadījumu, paldies Dievam, nav bijuši, nu, neskaitot to, ka varbūt kritieni, kas riteņbraukšanai pieļaujams, nu, peldēšanā viss beidzies ir labi, protams, vienmēr visi labi. Visi ir iznākuši ārā. Visi ir iznākuši ārā un ir viss beidzies veiksmīgi, jā, nu, gadās jau visādi, jā. Nu, jā, mēs, jau, jā. Mēs jau nezinām katru cilvēku, cik viņš labi peld vai nepeld, jo katrs cilvēks sacensībās pats parakstās, ka viņš atbild par savu drošību un ir veselības stāvoklis, viņam to ļauj darīt, jo, nu, ja mēs katram prasīsim nākt tad ārsta zīmi, tad baidos, ka dalībnieki vispār nebūs sacensībās. Starp citu jārunāt par triatlonu, cik viņš populārs mums Latvijā ir? Kādreiz, nu, es nezinu, kādreiz vispār nevarēju pat zināt, labas sacensības bija, bet tur, zinu, piedalījās tikai tādi, kas ir triatlonisti, jau trenējās tam, man liekas. Tādā tautas līmenī, zin kā, ir mums tie velobraucieni, ir skrējieni, kur tautas līmenis tieši tur, teiksim, tā, kā es saku, tādi banāni un lāpstas, tā kā es varu piedalīties un veiksmīgi tik līdz finišam. Nu, triatlons ar katru gadu paliek arvien populārāks, un tur droši vien ir Latvijas federācijas, Latvijas triatlona federācijas nopelns, ka pirmkārt ir ieviest licencētu sportistu, nu, teiksim, uzskaiti, otrkārt ir sacensības, kuras notiek ar federāciju, tiek organizētas, nu, vasarā gan arī katru nedēļas nogali, gan tur cross triatloni, teiksim, tā riteņbraukšana vairāk notiek pa meža apvidu, gan 10. augustā, teiksim, ja ir iespēja pateikt par tādām starptautiskām sacensībām, jā, tad šogad pirmo reizi Latvijā notiks tādas Eiropas līmeņa triatlona sacensības sprinta distancē, saukasāts 2014. Gada Rīgas etu sprinta Eiropas kausa posms. Triatlonā, jā. Tātad... Tu zini, ka Rīgas centrā praktiski viņš tur būs. Tas būs pie Saules akmens, būs starts, tad, teiksim, sacensība zona. Peldēšana notiks Āgenskalna līcī. Tas ir virzienā uz Radisson sasas, tajā tāds līcīts. Riteņbraukšanas un skriešanas posms pa Vanšu tiltu līdz 11. Novembra Krasmalai un tā. Un tur mēs plānojam, ka būs ap 1000 dalībnieki, nu, kas jau ļoti liels izaicinājums mums kā dalībniekiem un ņemam vērā to, ka Rīga šogad ir kultūras galvaspilsēta un būs daudz cilvēki un arī visādi ierobežojumi un vispār pasākumu daudz Rīgā notiek. Skrien Latvijā, cik tur tie posmi ir jums tagad? Skrien Latvijā ir 7 pusmaratoni, tātad divi jau ir notikuši. Aprīļa sākumā bija Rēzeknē. Vismā Rēzeknē esot baigi foršs piemērs, viņi laikam pagājuši, kad pirmo reizi. Jā, pagājuši, kad viņi pirmo reizi viņi rīkoja šogad aizpagājuši, kad viņi rīkoja pirmo reizi, un viņi nebija skrien Latviju posmā. Pagājuši, kad viņi pirmo reizi rīkoja, jo bija skrien Latviju posmā. Pirmais posms, Rēzekne, kā zinām, tomēr ir tāda kalnaina arī izrādās, kas nav bijuši Rēzeknē. Beigās, tad, vai ne? Jā, tad ir arī kalnaina, dalībniekiem atsauksmes viņiem patīk, bet viegli viņiem nav. Plus tas ir sezonas sākums, varbūt visi vēl tikai iekrāja bāzīti, lai formā būtu. Teiksim, šogad mūs tā kā ziemas nebija, tad sniegs arī nebija, bet pirmajā gadā, tas ir respektīvi, kad notika, tad iepriekšējā vakarā mēs aizbraucām, sākas sniegs, un mēs pat nezinājām, kā notiks sacensības. Jā. Bet notīrīja visu ceļu, organizatori vietējie un arī māte daba parūpējās par to, kad uzspīdēja saule un nokusa. Fonā var bildēs apstīties arhīvā, kupenas ir, bet no asfaltas ir sauss un nožūs. Tātad Rēzekne bija pirmais, tad aprīļa beigās biķernieku pusmaratons. Biķernieku kompleksējā sporta bāzes trasē skriet pa trasi, caur mežu, svaigs gaiss. Nu, principā arī... Biķernieki, man liekas, vispār ir tiem, kas tur dzīvo, tenī galā viņi... Nu, super vieta vispār, jā. Tur var braukt ar ritenis, skrituļot, skriet.
Vēl pat, ja gribas, var aiziet nopeldēties Līnazarā, tur pat pa vidu ir. Tā, kā, ne, tā ir tiešām ļoti mums tāda unikāla vieta vispār Rīgā un es pat teiktu, Baltijā un vispār trasa. Un, un šobrīd viņi attīstās, viņi tur gan caur CSDD, tā kā tas ir CSDD palika, biķenieku kompleksā sporta bāze, un viņi attīsta gan trasi, gan infrastruktūru, tā kā tur, tur visā viss būs ok. Nu, nākamais posms mums ir Ventspils pusmaratons. Tas būs tieši pirms jāņem nedaudz 15. jūnijas. Tas piedzīvojuma parka pusmaratons. Jā, piedzīvojuma parka Ventspils piedzīvojuma parka pusmaratons. Mm-hmm. Nu, Ventspilī kā parasti. Viss sakārtots, jā, viss notiek, visi smuki ar afterparti, visi skrien kūtēs un skrien pa bruģi. Tad ir vēlāk jaunums, kas ir Jelgavas pusmaratons, kas šogad nomainīja Liepājas pusmaratonu. Un zīmīgi, ka viņš notiks vakarām, tā kā naktskrējiens, starts precīzi, nezinu cikos, no 8 vai 9, bet starts būs vakar pusē. Tas vēl nolikumā būs, nu, precizēs to vēl nolikumā. Tad ir klasika, augusts sākums, kūdīgs pusmaratons, arī viens no, teiksim, tādiem bagātākajiem un tradicionālākajiem un no senākajiem Latvijā. Parasti dzirdēju, ka skrējies tur sūdzos, ka tur trasa grūtas, tad tur tas bruģis un tad tur līkums traulītā. Jā, parasti pagājušajā gadu nebija trase pāri Ventsrumbai negāja. Mm-hmm. Izmainīt trasi bija tā kā pāri tiltam, jā, Rumbainai pāri tiltam. Un līdz ar to tā trase bija, protams, tās vecpilsētas, tas bruģis nedaudz bija iekļauts un bet pagājušajā gadu bija arī māte Dabiša parūpējās pirmo reizi pēc ilgiem laikiem lietus tāds bija, nu nebija, jo parasti kūdīgi augustā asociējas ar to, kad ir ļoti karsts. Mm-hmm. Kad ir ap 30 grādi un priekš skriešanas tas salīdzinoši grūti. Kūdīgi? Septembris, rudens skrējiens, Valmieras maratons, kurā, protams, pusmaratona distance, bet otrs maratons Latvijā, kurš notiek. Tātad arī viens no skrien Latvijas, nevis viens, bet arī lielākais skrējiens pēc dalībnieku skaita, ap 2,5–3 tūkstoši dalībnieki. Ko es varu teikt, nu arī smuka trase, arī nav īpaši viegla ar kāpumiem pašās beigās un arī pa trases vidū. Šogad mēs vēl plānojam, kā varbūt būs kaut kādi jaunumi, ka trases, kad respektīvi pusmaratons un maratons varētu startēt līdzīgi kā Nordea maratonā no rīta, nevis kopā, ka viss startē un pēc tam vēlāk startē tautas klases un tad kopā finišē. Bet tas ir vēl procesā. Katrā ziņā un pēdējais posms Siguldas pusmaratons, kad rudens laika, rudens zelta lapu mēnesis Siguldē 11. oktobrs šo. Tad tur visi skrien foķē tur un jā, priecājās. Jā, visi priecājās, daudz turisti un smuks laiks tad ir tiešām. Mm-hmm. Katrā ziņā izskrieties var, nu, izskrieties var daudz, kur vien vēlās. Kur vien var. Vēl jūs taisat velogonkas, taču arī. Vēl mēs taisam riteņbraukšanas, jā. Nu, MTB sauks ir tas tās. Nu, mums tas MTB vispār ir godīgi tāds nosacīts, man liekas, parasti pa grandes ceļiem tur brauc. Nu jā, arī tas ir tāds ļoti diskutējams jautājums, jā. Nu, šoseja sacensības katrā ziņā mēs netaisam, bet šās velo sacensībās ir posmi, kuri gan grandes ceļi, mm-hmm. gan meža takas, gan asfalts. Tev ir sanācis pašam taisīt, teiksim, izplānot trasi priekš MTB vai riteņbraukšanas tieši? Ir. Daudzi, cilvēki nevar teikt, ka sūdzās, ja, bet viņi saka, ka mums jau tas MTB ir tāds, viņi saka, principā brauc tikai pa šosē, tikai pa grandes ceļu, ja, tādā, pa taisni, pa mežu maz, pa tādām takām, pa kalniem maz, tur, zin kā, lai tikai tas viss bars var mierīgāk izbraukt līdz galam. Jā, nu, sacensības organizējot, protams, un plānojot, nu, ir ļoti daudz aspektu un daudz faktoru, kas to ietekmē. Pirmkārt, vieta, mm-hmm. otrkārt, tas sacensības formāts. Nu, mēs zinām, ka Latvijā ir, nu, vairāk sacensību tādi riteņbraukšanas seriāli, un katrs ar kaut ko atšķirās. Teiksim, es minēšu pa treku, ko mēs rinājam, pa Volkswagen treku kausu, tad sacensības mums ir posmi, kuri ir līdzināki, ir posmi, kuri, teiksim, tādas tehniskākas trases, nu, kā, teiksim, pagājušajā gadu, nu, šogad arī Madonā notiks pa slēpošanas trasi, nu, es neteiku, ka tur ir baigā grantene, ja vēl uzlīs lietus, tad, nu, tas ir kārtīgs tāds MTB, tā kā, tas ir kā katrs organizators, nu, kā viņš organizē un kāds viņam ir tas formāts. Jā. Nu, mums ir formāts, kad mums ir kaut kas no tā, no tā un no tā, un varbūt tāpēc dalībnieki arī
arī brauc salīdzinoši daudz pie mums, kad viņiem nav, nu, katru reizi tur ļoti smagās trases, bet viņi var gan izbaudīt, atpūsties, bišķi sev pamocīt varbūt posmos un beigās būt apmierināti. Kad tad būs tuvākās kaut kāds jūsu mačs? Tuvākais mums būs šajā nedēļā. Velobrauciens apkārt Burtnieku ezeram. Aha. Salīdzinoši viegla trasa. Nu, nosacīt, kas ir viegla, protams, jā, bet salīdzinoši līdzeni, jā. Un bet, pēc tam, labi, Burtnieku ezers apkārt Burtnieku ezeram brauciens. Burtnieku ezeram. Tālāk jūnija beigās ir 29. jūnijā ir Talsos. Posms Trekaus arī 4. posms. Jūlija vidū, par ko es varbūt atbildu arī trasi un vairāk es organizēju un esmu atbildīgs, ir tad kurā datumā tagad bija pats aizvirs, nē, 19. jūlijā. 19. jūlijā. Ikšķilas MTB maratons, kurš notieks jau 4. gadu. Tā kā... Jums ir, man liekas, tā vienu gadu Ogrē, vienu gadu Ikšķilē viņš notiek. Tā. Jā, pirmo gadu sākās tā kā Ogres pusē. Un tad tā kā brauca gan pa Ogres, gan Pikšils nova teritoriju, protams, iekļaujot mūsu dabas bagātību Ogres zilos kalnus dabas parka teritoriju, kur ir paša sāls sacensības. O, jā. Jā. Tā kā, nu, tu esi pats arī vietējais, tu jā, zini, jā. Es arī tā kā es arī esmu vietējais un tā kā šis ir tā kā var uzskatīt, ka tā mana mājas trase un es pat viņu atbildīgs. Tad šogad trase būs nedaudz savādāka kā pagājušajā gadā, tā skaita tāpēc, ka pirmkārt starts atkal notiks Ikšķilē. Un zilo kalnu trase, tur tā, kas ir daudz, kur izlaist, mēs nedaudz pamainīsim tā, lai būtu interesantāk, lai nav katru gadu viens un tas pats. Bet tad, ja es cilvēks, kurš piedalījies visos trijos iepriekšējos, esmu braucis, man šogad būs atkal jaunums, es nezināšu, kur ies trase vai kas. Pa 80% trase būs tāda pati, pat pa 90, nu nedaudz mainīsies, jā. Teiksim, tādas dabas parka teritorijā, tādas takas. Tās, kuras drīkst braukt, mēs ieliksim šoreiz, lai būtu tāda vēl labāko ziņa. Labi, tas 19. jūlijas 19. arī, jūlijas, jā, 19. jūlijas. Un tiesnesis nebūs tas, kurš toreiz visu nepareizi aizsūtīja? Tiesnesis, nezinu, to mēs vēl skatīsimies, jā. Bet, nu, sacensības, protams, dažreiz ir tādas, nu, ne kļūdiņas, bet ir force majori, kas notiek, bet galvenais ir ātri norentēties un izlaist pa turieni, kur vajag, un viss, jā, toreiz. To nevajadzēja tev pieņemt. Labi, Jāni, kāpēc ne? To tieši vajadzēja. Labi, paldies tev. Lai jums veicās organizēšanā, lai nav tādi kāzes, kā, nu, bija, jā, to gadu, ka tiesnesis izdomāja savu distanci. Lielākā daļa nepamanīja nemaz. Tikai tie, kas brauc iepazīšanās braucienu, saprata, ka kaut kas varbūt nē, bet tā kā liela iepriekšējā dienā lietus, visi norakstīja, kad ir tur trase pielījusi, un varbūt tā arī bija, kā to... Kā tur bija, to nezinu neviens. To nezinu neviens, jā. Labi, mēs zinām. Labi, lai veicās. Atcerēmies, triatlons, forša lieta īstenībā 10. augustā var aiziet pasīties triatlonu, tepat tās Rīgas centrā, pilnīgi pa velti, paskatīties. Protams. Tepat Rīgas centrā, kā nu, Eiropas spēcīgākie veči, gāzīs droši vien tur un mauks. Var izbraukt riteni, jā, rekur 19. jūlijas, tepat tās Ogres pusē, pavisam netālu, tad ir apkārt Burtniekam. Talsi, Madona, Bauska, visu sezonas garumā. Izbraukties var, izskrieties arī var, ejam arī skriet, nu, uzskriet, kāpēc pusīte var taču mēģināt, nav nemaz tik daudz, ja kas, tad Jānis ar ātriem malā atkačās. Vai ne? Mēģinās. Nu tā, labi, paldies Jāni, Jānis Rieškins, sportlet pārstāvis, Džeks, kurš organizē sacensības, daudz šodien parunājām tad par skriešanas sacensībām, riteņbraukšanas sacensībām, par triatlonu, par visām lietām. Katrā ziņā sportojiet, esiet veseli un ēdiet daudz gaļu. Atā. Viss labi.